Nu, no ASV puses ir izskanējis, ka līdz nedēļas beigām jau šis tiešām ilggadītais atbalsts varētu nonākt Ukrainā, bet, protams, ka situācija tur netuvu nav bija tāda, kāda tā bija tajā brīdī, kad šīs nebeidzamās diskusijas sākās. Kā jūs teiktu sākumā vispārīgi, ko Ukrainai ir maksājuši šie zaudētie mēneši, un vai to vispār var tā vienkārši tagad, kad ieročis tomēr piegādās atgūt? Tur man liekas jāstās visu šī kara gaitā, jo šie pacēlumi un kritumi ir nepārtraukti, tad cikliski ir kaut kādi viņveidīgas palīdzības posmi, un tad atkal seko klusuma periodu. Šis bija kārtējis tāds gadījums. Tas maksāja divās tādās jomās ļoti nozīmīgi. Pirmkārt jau fronts līnijā, jā, tika pazaudētas teritorijas, atsevišķi arī lielās pilsētas. Bahmut varbūt ir nedaudz cits tās, bet tad Ģievka noteikti un vēl vairākas izdevīgas pozīcijas. Bet varbūt pats svarīgākais bija šis Ukrainas sabiedrības nogurumu palielināšanā, tad vilšanos. Es pat teiktu tā, ka Ukraiņas pilsoņi, kuri ir zaudējuši savus tos, savus dēlus, varbūt un meitas pat, ja, viņi noteikti to pat uztver kā tādu nodevību rietumu, pat tik tā bija sakāpināta šī attieksme. Pret šo palīdzības trūkumu. Nu jā, īpaši atceroties tā atmosfēru, kā tas viss notika. Tagad mēs aizējām atvaļinājumā, tagad ir šādas politiskās diskusijas vēl citas, bet nu, par to, kas īsti tad ir un kā nav šajā pakotnē, viena no lielākajām Ukrainas vajadzībām šobrīd, protams, ir pretgaisa aizsardzība. Kaut vai viens piemērs ar šo pilnībā iznīcināto Tripiļas termoelektrostaciju, kas ar elektrību apgādāja Kīvu. Prezidents Zelenskis jau ir paudis, atlidoja 11 raķetes, pirmās 7 mēs notriecām. Beidzās munīcija un pārējās 4 trāpīja un šo staciju pilnībā iznīcināja. Kādā mērā ASV palīdzība risinās tieši šo konkrēto problēmu? Es domāju, ka tieši tā arī būs, kad stiprinās pretgaisa aizsardzība gan raķešu skaita ziņā, jo viena lieta ir palaišanas iekārts, otra lieta pašas raķetes. Tur abiem diviem jāiet kopā, jo kas notiek ziemas periodā, protams, ka Ukraiņi gaidīja uzbrukumus, teiksim, energo infrastruktūrē jau ziemas laikā, kā tas bija pagājušā gada, pagājušajā ziemā, iepriekšējā ziemā. Un tad viņi arī pārvietoja diezgan daudz pretgaisa aizsardzības iekārtas nost no fronts līnijas uz šiem pilsētu energo sistēmu aizsardzībai. Sākoties pavasara uzbrukumiem, nu, attiecīgi vajadzīgi aizstāvēt gaisa telpu pret FABu un visiem pāriem uguns, nu, teiksim, fronts lidmašīnu uzbrukumiem karavīriem, tika pārvietots nost no enerģētikas tīkliem vai enerģētikas objektiem. Kritiski svarīgajiem un notika uzbrukums tieši tādā veidā. Šobrīd šīs jaunās paketes dos iespēju nu, mēģināt vienlaicīgi sekt svarīgākos sektorus, gan frontes sektorus, gan arī energo sektorus, varbūt arī kādas citus, ko Ukraiņi uzstīs par vitāli svarīgiem. Bet par tiem skaitļiem, cik ir vajadzīgs, jo ir izskanējis vairāki desmit, ir izskanējuši arī citas aplēses un to, cik iedos, tas šobrīd publiski ir zināms, vai mēs varam apmēram nojaust, cik pietiekam tas mums šajā brīdī būs? Nu, pēc sumām tas varētu būt pietiekam. Iespaidīgs daudzums, es tāds precīzi cipars neesmu atradis, un viņi arī, manuprāt, netiks tik agri publicēti, bet tie noteikti ir nozīmīgi. Bet jāpaturprātā, ka šeit viņi jāsaskata kompleksā kopā ar F-16 lidmašīnu, beidzot parādīšanos operacionālā teātrī. Tas nozīmē, ka virkne funkcija, ko šobrīd pilda vienīgi un tikai pretgaisa aizsardzības, spēs pildīt arī F-16 lidmašīnas. Un tas vēl atvieglos vai padarīs šo situāciju vairāk kontrolējumu. Ja tikko bija arī ziņa, ka Dānija plāno atdot visus savus F-16 lidmašīnas Ukrainā, jo viņiem pašiem gluži vienkārši nāks jaunākas iekšā. Ukraiņu piloti jau labu laiku mācās lidot ar šīm F-16 lidmašīnām. Kā jūs prognozētu, nu, cik ātrā laikā un kurās pozīcijās šīs lidmašīnas varētu parādīties kara darbībā? Nu, rīk pa brīdim tie cipari ir ne tie laiki prognozes mainīgas un pēdējā tagad cerīgākie. Par jūniju tiek runāts, ir, kas pielieto vārdu vasarā. Jā, kā redzat, vasara ir ļoti stiepjams jēdziens, bet nu, cerēsim uz to labāko, ka tas notiks tiešām kaut kur jūnijā. Nu, tas būtu lieliski.